pirms nedēļas Saeimas juridiskajā komisijā neatbalstītie grozījumi krimināla likumā šonadēļ tomēr guva daudz plašāku atbalstu komisijā, un arī Saeima pirmajā lasījumā pārliecinoši nobalsoja par izmaiņām. Pret bija tikai stabilitātei frakcija un Gunārs Kūtis no ZZS. Politoloģija Iveta Kažoka, kas piedalījās juridiskās komisijas sēdē, uzskata, ka šis nav viens simbolisks solis, jo problēmas ar aizdomīgām partiju finansēm nav palikušas pagātnē. Ne visām partijām ir liels valsts finansējums, ne visām partijām vispār ir valsts finansējums, un dažkārt izskatās, ka pat tām partijām, kurām ir ļoti ievērojams valsts finansējums, joprojām nav kārtībā dokumenti un notiek kaut kādas aizdomīgas darbības. Tā kā es teiktu, ka šis likums ir aktuāls. Saeimas juridiskās komisijas vadītājs Andrejs Judins prognozē, ka atverot kriminālu likumu tiks iesniegti vairāki priekšlikumi arī par citām tēmām, ne tikai par partiju nelikumīgu finansēšanu. Tāpēc kāds laiks vēl paies ar likumprojektu strādājot Saeimā. Un arī pēc tam Judins brīnumus nesola. Varbūtība, kas sodīs arī tos pseido ziedotājus, tur ir lielāka. Bet vienlaikus man nav ilūziju, ka tādu gadījumu būs daudz, jo, kā mēs labi redzam, ļoti bieži tie ziedotāji, sistemātiski ziedotāji, viņi ziedot daudz mazākas summas. Neraugoties uz visam aizdomam par to noziedotu naudu izcelsmi, jā, un par motivāciju, summas ir mazākas, un šie grozījumi, es domāju, problēma pilnīgi neatrisinās. Judins uzskata, ka partijām vairāk vajagot runāt par to, ka iesaistīšanās nelikumīgās politisko spēku finansēšanas schēmās nav pieļaujama. Un atgādina, ka atbildība par to ir paredzēta jau tagad. Tiesa gan par apmēriem zem 50 minimālajām algām jeb 35 tūkstošiem eiro tā ir viena administratīva. Tomēr arī zem jaunā, 7 tūkstoši eiro sliekšņa, netik senā vēsturē ir slēpašies dīvaini ziedojumi. Ņemot vērā publiski paustās aizdomas par nezināmas izcelsmes skaidras naudas apriti vienotībā, ko partija gan kategoriski noliec, de facto apskatīja arī šīs partijas un partiju apvienības jaunā vienotība saņemtos ziedojumus un biedru naudas pēdējo gadu laikā. Izlases kārtībā koncentrējoties uz partijas biedru veiktajām iemaksām. Piemēram, jaunās vienotības tagadējais Saeimas frakcijas vadītājs Edmunds Jurevits vienotībai sācis maksāt iespaidīgas summas jau laikos, kad vēl strādāja par Saeimas deputāta palīgu. Tolaik algas šajā amatā bija simboliskas. Tas ir Vilnis Ķirsis, jauns valsts vīrs, zemesargs, ekonomists. Tā piemēram 2017. Gada maijā, īsu brīdi pirms pašvaldību vēlēšanām, kurās vienotības Rīgas mēra amata kandidāts pirmo reizi bija Vilnis Ķirsis. Jurevits kā biedra naudu iemaksāja kopumā vairāk nekā 1000 eiro. Es tajā brīdī varēju atļauties, man bija oficiāls darbs Saeimā, es ilgstoši arī pirms tam es Saeimā kā deputāts Vilnim Ķirsim strādājis. Nauda nedaudz bija iekrāta, ko es zināju, ka nāks kampaņa, kad arī man pašam būs svarīgi priekš sevim gan buklets, gan atbalstīt partiju. Jurevits ar 400 eiro partiju atbalstīja arī 2017. Gada nogalē, kad bija Rīgas domes opozīcijas frakcijas referents. Tā jau esot bijusi gatavošanās Saeimas vēlēšanām gadu vēlāk. Kopš 2020. Gada, kad Ķirsis kļuva par Rīgas vicemēru, viņa padomnieks Jurevits 3 gadus pēc kārtas ziedoja partijai vairāk nekā 1000 eiro gadā. Kļūstot par Rīgas domes, bet vēlāk arī Saeimas deputātu, Jurevica biedra naudas maksājumi krietni saruka. Šobrīd atbildība ir daudz lielāka, jo pašam ir jāpieņem lēmumu, nevis tikai jāpalīdz. Cits Saeimas deputāts ar pieredzi jaunās vienotības jaunības organizācijā, Dāvis Mārtiņš Daugavietis, arī 21. Gadā partijai samaksāja vairāk nekā 1000 eiro, bet kopš ievēlēšanas parlamentā vairs nav tik dāsnis. Jā, es to maksāju no savas naudas. Es tajā laikā strādāju par Eiropas parlamenta deputātu Sinesu Svaidaru palīgu. Alga man nāca no Briseles un es vēlējos veidot savu politisko karjeru un daļa no tā, lai veidot šo karjeru, ir maksāt partijai biedru naudu, ko es arī uzskatīju kā ieguldījumu sevī, ieguldījumu savā nākotnē un tālāk arī tas rezultējās Saeimas kampaņā. Vienotības ģenerālsekretāra vietniece Anita Stelbe-Segliņa laikos, kad partijas biroja darbinieku algas, kā nu jau plaši izskanējis, nebija lielas, arī vienlaikus bijusi Inese Zvaideres palīdze. Tā viņa skaidro savas iemaksas partijai. Turklāt starp partijas atbalstītājiem atrodam arī viņas vīrs, kā arī māte pensionāre un vedekla ergoterapeite. Viņai ir diezgan laba pensija, viņa visu mūžu strādājas diezgan labu darbu, tādēļ vēršos pie viņas, nevis pie tēta, ja, kuram ir mazā pensija salīdzinoši. Tā kā, ja viņš arī vīrs, kā jau tādreiz maksā ap to pašu laiku, nu pāris reizes ir bijis. Jā, ir. Viņš gan, kā saka, par to nav tik priecīgs, ka es viņu uzrunāju un esmu lūgusi, bet jā, bet mamma ir aktīva atbalstītāja, kā veca cilvēka mēdz ļoti taupīgi pati dzīvot un var ietaupīt. Jā. Partijas darbinieki jau ir visi interesētākie, lai partijai lietas iet, jo pretējā gadījumā tev nav darba vietas un tev meklē nākamo darbu.
Interesi izraisa arī gadījumi, kad faktiski vienā un tajā pašā laikā partijai ziedo vai biedra naudas iemaksā ar kādu nodaļu vai partijas struktūru saistīti biedri. Piemēram, Garkalnes Puduris. Ropažu novada domas deputāts Guntars Kniks, kurš ir arī uzņēmējdarbības attīstības konsultants Garkalnes pagasta pārvaldē, un šīs pagasta pārvaldes vadītājs Lauris Lielbārdis. Šo svinīgo brīdi mēs gaidījām un esam sagaidījuši un esam priecīgi. 2022. Gada septembrī un pēc tam decembrī abi kolēģi gandrīz vienlaicīgi ziedoja vienotībai par 1000 eiro. Lielbārža amatpersonas deklarācija liecina, ka partijai samaksātie vairāk nekā 2000 eiro ir līdzvērtīgi viņa tā gada vidējiem mēnešu ienākumiem. Tas, kad es strādāju pašvaldībā, vēl nenozīmē, ka tas ir mans vienīgais ienākuma avots. Man ir ģimenes uzņēmums, manai sievai, kur mēs gūstam absolūti legālus un visiem nodokļiem nomaksātus ienākumus. Bet 22. Gadā jums nav deklarācijā neuzrādās šādi nekādi ienākumi citi un arī jums ir uzrādās parādās? Es atvainojos, ja es būtu 100 tūkstoši noziedojis un nekur viņi neparādītos. Es jums droši vien, kad būtu pie Kauna staba karams un purināms, kur tāda summa ir radusies, bet es atvainojos, mēs runājam par cik par 1000 eiro. Jā. Mūsdienās jau ik viens darba cilvēks, kas strādā, jau nepelna mazāk kā 1000 eiro. Bet vai tad uzreiz visi noziedo, nu, daudz pelni, bet vai tad visi ir gatavi to 1000 ziedot, ja tas ir viņu godīgi? Nu, ja jūs pats neesiet gatavi ziedot, tas nenozīmē, ka citi cilvēki nav gatavi ziedot. Lielbārdis apgalvo, ka lēmums ziedot partijai abas reizes pieņemts pārnājot to ar Knikstu. Viņš savulaik esot Lielbārdi uzaicinājis pievienoties vienotībai, tāpēc, ja Knikss aicina kaut ko atbalstīt, Lielbārdis ieklausoties. Ziedojuma datumi sakrīt arī divām kādas citas vienotības struktūras, proti ētikas komisijas pārstāvēm. Vadītājai Ivetei Blauvai un loceklei Karinai Plokai. Dažos simtos vai pat pāris tūkstošos mērāmas iemaksas. Vismaz trīs reizes iemaksu datumi abām pilnībā sakrīt. Taču tas viss esot viens sagadīšanās, izriet no abu teiktā. Jūs tā kā ētikas komisijā izrunājat, ka vajadzētu ziedot un tad ziedojat, vai kā tas sagadās? Vienā dienā ar Ivetu Blauvu. Es nevaru nekādā veidā komentēt, jo mēs ētikas komisijā neesam šādas jautājumas skatījuši. Tiešām šo es nevaru nekādā veidā komentēt, jo es taču nezinu, kā citi partijas biedri ziedo. Loke ir finanšu ministrijas parlamentārā sekretāra un iepriekš bija finanšu ministra padomniece. Tāpēc viņa uzsver, ka viņas ienākumi bija pietiekami un būšana partijā arī uzliek pienākumus, piemēram, ziedotai. Tikmēr arī Blauva pauž izbrīnu par saviem ar Lokas sinhronajiem ziedojumiem. Viņai tas arī esot atklājums, jo ziedošanu partijai viņas neesot pārunājušas. Blauva, kas tagad atkal ir Jūrmalas domas deputāte, bet pusotru gadu līdz 22. Gada nogalē nebija valsts amatpersona, de facto atklāja, ka tolaik pelnījusi apmēram 2000 mēnesī. Pusi mēneša algas ziedot partijai Blauvas skatījumā neesat nekas neparasts, jo viņa esot uzkrājumi, turklāt viņa netērējot naudu niekiem. Kāpēc starp regulāriem lielajiem partijas ziedotājiem ir vairāk ētikas komisijas locekļi, Blauva gan nezinot. Man tiešām nav ziņu. Es neaicinu ētikas komisijas locekļus neziedot nekā. Mēs sanākam skrupulozi, izskatām šos tie jautājumus, kas attiecās tikai uz ētikas dabas jautājumiem un tad par to runājam. Blauva gan sola tagad apskatīties knaba mājaslapā pieejamajā partiju finanšu datubāzē. Varbūt pēc pilnas informācijas iegūšanas arī viņai radīšoties kādi jautājumi.